Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt debesis lielākoties klāja mākoņi, tomēr vietām tās skaidrojās, un gaisa temperatūra patreiz ir no mīnus 7 grādiem jūras piekrastē līdz mīnus 17 grādiem valsts austrumos. Arī šī nakts valsts austrumos ir bijusi krietni augstāka. Arī dienā debesis vietām skaidrosies, valsts austrumos gan iespējams neliels sniegs, bet sniega kārta nepalielināsies, un gaisa temperatūra dienas laikā arī no mīnus 6 grādiem jūras piekrastē līdz mīnus 15 grādiem vidzemē. Šodien noteikti ir jāsaģērbjās siltāk, jo laiks ir augsts un tāpat būs arī dienā. Rīgā ievērojami nokrišņi nav gaidām, debesis būs apmākušās un brīžiem starp mākoņiem parādīsies arī saule. Gaisa temperatūra dienas laikā būs ap mīnus 11 grādiem, uz vakara pusi jau tā atkal pazemināsies un tā sasniegs mīnus 14 grādu atzīmi. Šajās dienās vējš būs lēns un pūtīs no ziemeļa austrumiem. Savukārt tālākajās dienās sals turpinās pieņemties spēkā un vietām arī gaidāms neliels sniegs. Gaisa temperatūra naktī uz otru dienu mīnus 23, mīnus 6 grādi. Augstāks joprojām būs valsts austrumu daļā. Savukārt dienā mīnus 14, mīnus 4 grādi. Bet naktī uz trešdienu mīnus 17, mīnus 6 grādi un dienā mīnus 14, mīnus 4 grādi. Lai jums silti sanāks saģērties un šodien arī braucam uzmanīgi, jo projām atsevišķos posmos braukšana uz ceļiem ir apgrūtināta.